Garīgums mūsdienās. Kas ir garīgums, kam garīgums ir vajadzīgs, un vai garīgums var dot jēgpilnu un pilnvērtīgu atbildi uz mūsdienu dzīves izaicinājumiem un situācijām? Labvakar, Radio Marija klausītāji! Esam atpakaļ piekdienas pēcpusdienā un ir raidījums garīgums mūsdienām. Kā parasti, raidījums šajā brīdī ir veltīts garīgumam, kā arī nosaukums par to liecinu, un kā parasti arī studijā man ir viešņas, divas viešņas, un aicināšu tad arī stādīties priekšā pašām, varbūt tās pavisam īsi, vienkārši pasakot, kas esat, no kurienes nākat vienmēr cekot, un to tēmu varbūt tās varētu arī pietiek parasti es to daru, bet varbūt tā šajā reizē var to darīt arī viešņas. Labvakar, esmu Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Marija, nāku no Latgales, no Ludzes, un šovakar esmu šeit, lai pastāstītu par rekolekcijām, ignāciskā garīguma rekolekcijām, bet kuras ir par tēmu mīlēt un piedot. Mani sauc Inese, un es esmu nākusi līdzi kopā ar māsu Mariju, jo mēs abas divas sadarbojamies labā samariešu apvienībā. Tātad tēma ir par mīlēt un piedot rekolekcijām, un droši vien tas arī pirmais jautājums, kādēļ vispār par to ir jārunā, tādēļ, ka tas ir kaut kas saistīts ar garīgumu, bet iespējams, ka daudzi nemaz arī nezina šādas rekolekcijas vai nav dzirdējuši informāciju, nav aizgājis, kā parasti nevienmēr aiziet tā informācija līdz cilvēkiem. Varbūt tās varētu pavisam īsi tad arī mēģināt pateikt, kas tas ir, kas tās par rekolekcijām un kas ir tāds labā samēriešu apvienība un kāds tur sakars tam visam ir un tā tālāk. Tad saicināti mēs šīs rekolekcijas saucam vienkārši par piedošanas rekolekcijām. Un to vēsture sākas ar franču jezuītu tēvu Eduardu Gaidan, kurš, kā jezuīts darbojas no 1950. Gada, vadīja ļoti daudz rekolekciju gan Rietuma Eiropā, gan Latīņa Amerikā. Un viņš pamanīja kādu sakarību, ka cilvēki labprāt un ļoti vēlas atvērties Dieva žēlsirdībai, Dieva mīlestībai, bet neskatoties uz šo viņu vēlmi, viņi šajā ceļā tiek savā ziņā kavēti. Un viens no šiem iemesliem ir iekšējie ievainojumi, aizvainojumi, kas gadu laikā ir krājušies un ko viņi nespēja piedot. Un tad tevs Eduards, izmantojot savu pieredzi, izveidoja metodi, kas baltītā ignāciskajā garīgumā, ko viņš nosauca par mīlestības un piedošanas ceļu. Šajā viņa darbā iesaistījies arī citi garīgie pavadītāji, un 2002. Gadā, kad šie pavadītāji pulcējās uz kopējo lūkšanu, viņiem ienāca tāda iedvesma, ka varētu izveidot garīgo pavadītāju apvienību, kuru nosauca par labā samariešu apvienību, ņemot par pamatu fragmentu no svētajiem rakstiem par labo samarieti. Tātad tās rekolekcijas ir veltītas tieši domājot par piedošanu, atpazīstot, kad ir kaut kādas lietas ģimenes vēsturē vai pagātnē, kuras laikam jau nav īsti atrisinātas vai kaut kas nav kārtībā tur, un tad līdz ar to atpazīstot to vainu, ir mēģinājums garīgā veidā risināt šīs problēmas, ja pareizi sapratu. Jā, kā jebkurām rekolekcijām, tad arī šo rekolekciju pirmais mērķis ir satikties ar Dievu, satikties ar žēlsirdīgo un mīlestības pilno tēvu. Un tad šajā ceļā pilnīgi dabiski rodas nepieciešamība arī pārdomāt katram cilvēkam savas personīgās attiecības ar pārējiem cilvēkiem, un tad, ja kurš jūt rekolekciju laikā šo nepieciešamību, tad arī iet piedošanas ceļu. Un tur ir kaut kāds sakars ar ignācisko garīgumu uz tā pamata. Ko tas nozīmē īsti uz tā pamata? Un
ar tām rekolekcijām? Tas nozīmē, ka tāpat kā ignāciskajās rekolekcijās, šajās rekolekcijās ir gan klusums, lūkšana ar svētajiem rakstiem, ir garīgā pavadīšana, un arī tas, ka ir šī sadarbība starp cilvēku un starp Dievu. Un, kā teica tevs, tas ir viens no jezuītiem, kurš arī darbojas šajās rekolekcijās, ka ar visiem spēkiem katram cilvēkam jācenšas izdarīt to, kas viņam jāizdara, bet tai pašā laikā uzticēties un visu gaidīt no Dieva, ka it kā tas būtu atkarīgs tikai un vienīgi no Dieva. Izklausis ļoti labi. Vai tā ir, Inese? Kāda ir tava pieredze? Nu, mana pieredze bija tāda, ka tas tiešām tā arī bija. Es, protams, nezināju, uz ko es parakstos, ja uz ko es gatavojos, dodoties uz šīm rekolekcijām, un jāsaka, tā bija tāda, nu, manā pieredzē tā bija pirmās nopietnās ignāciskās rekolekcijas, tas bija viens, un otrā tas bija tas, kas, nu, tik ļoti lielā mērā man šķita, ka caur katru minūti, caur katru sekundi, kur es tur esmu savās lūkšanās, savā tādā apcerē, un esot tur sarkaņos uz vietas, tad ir tās, ka tas ir tā ir tāds īpašs laiks, kas ir pavadīts kopā ar kungu, kurš ir tik ļoti neatsverams, kurš ir tik ļoti īpašs, kas ir tas, kas nu, padara manu sirdi tādu plašāku, ka tur es sajūtu, es vairs nevis domāju par kaut kādām tik daudz lietām, cik es izjūtu, spēju izjust šo Dieva mīlestību ikvienā brīdī un ikvienā sekundē. Un tā vien šķiet, ka šī tēma par piedošanu ir būtiska un ik pa brītiņam, ja ne atrisina to, bet tad ik pa brītiņam atgriež cilvēki pie šīs tēmas, jo tā vien šķiet, ka uzreiz tā atrisināt lietas nemaz arī nevar, nu, ka nav iespējams. Varbūt tās, man vismaz, es tā pie sevis tagad tās sēžu un domāju, ka droši vien tādēļ, kad tās lietas ik pa laiciņam parādas dzīvē kaut kādos posmos vai kā, bet arī galu galā jau arī tiek iegūti jaunas kaut kādas pieredzes, kur ir iespējams arī apiedot. Nu, kad tas bieži vien runā par to, ka tur ģimenei tam vismaz vai stigmatizē mani, vecāki stigmatizē mani, un kad man tagad jārisina tās problēmas, tā man šķiet ir viena lieta, bet otra lieta, kad arī dzīvojot jau pilnīgi apzinātu pieaugušā cilvēka dzīve arī jau droši vien parādas lietas, vai tur ir saistība tieši ar pagātnes pieredzi, vai tās ir kaut kādas jaunas lietas, kuras parādās. Nu, vienmēr sakot, tā ir tēma, kas laikam atgriež, un kur visu laiku kaut kas jārisina. Vispirms jau, protams, visdziļākie un ilgāk paliekošie un vissāpīgākie ir emocionālie ievainojumi bērnībā, pusaudžu gados un uzsākot pieaugušā cilvēka dzīvi. Un, protams, arī mūsu ikdienā, jebkura pieaugušā un arī sirmā vecumā ikvien cilvēks var piedzīvot jaunus ievainojumus. Tomēr, ja ir piedoti un iekšēji dziedināti šie pagātnes ievainojumi, tad tagadējā situācijas mēs spējam izdzīvot daudz vieglāk un daudz ātrāk ar tām tik galā. Nu, man arī liekas bija tas tāds, es nezinu, kā to nosauc, sapratne vai izjūta par to, ka mīlestība un piedošana tās ir divas nenodalomas lietas. Tas ir kaut kas tāds, kas vienmēr iet kopā. Bez mīlestības nav iespējama piedošana, bez piedošanas nav iespējama mīlestība. Un tad ir tās, nu, tā, tu vienkārši tajā visā savā iepriekšējā dzīvotajā dzīvē vienkārši atver durvis un iekšā ar kungu. Un, nu, tā kā skati to visu savu dzīvi, to savu pieredzi tieši tādā mīlestības un piedošanas gaismā. Jā, atkal ļoti skaisti tiešām domā mīlēt un piedot tās savstarpējās attiecības. Gan, lai varētu piedot mīlestības vajadzību un otrādi, vai ne? Burvīgi. Uz šo skaisto notu varbūt tās arī iesim muzikālā pauzīte un pārdomāsim radio Marija klausītāja varbūt tās arī savu pieredzi, kas attiecas uz piedošanu, uz piedošanas un mīlestības lomu mūsu dzīvē, kā mēs ejam caur lietām un kā risinam šīs savas lietas. Un, ja gadījumā kādam ir milzīga vēlēšanās
ņemt dalību šajā diskusijā, uzdot jautājumus vai padalīties ar savu pieredzi, tad to ir iespējams darīt, sūtot īziņas uz telefonu numuru 266-77-272. Atkārtošu vēlreiz, telefons, uz kuru īziņas var sūtīt, ir 266-77-272. Bet tagad īsā muzikālā pauzītē. Labvakar, Radio Marija klausītāji, esam atpakaļ studijā un raidījums garīgums mūsdienām un turpinam sarunu par garīgumu un tā lomu katra cilvēka dzīvē īpaši šodien, protams, runājot par mīlēt un piedot rekolekcijām, vairāk orientācija ir uz piedošanu un kā garīgums varbūt tās var palīdzēt šajā procesā. Tagad vēl pauze muzikālajā pauzītē nedaudz runājamies ar viešņām un pēkšņi dzirdam mūzikā, mēs aleluja dziedam un kā gaveņa laikā to var darīt, tāds pārsteigums pieļau, ka varbūt tas, ja kāds klausās, tad arī varbūt nedaudz pārsteigums, kā gaveņa laikā, bet tā mana reakcija vismaz bija uzreiz, nu kā piedot, ja var piedot, tad ir jādzied aleluja neatkarīgi no gavēnas vai negavēnas un tā lieta, bet tā nopietni par to lietu, par to piedošanas jautājumu runāt, bieži vien jau droši vien saskaras un jautā, nu kā tad tur īsti ir ar to piedošanu, un kā vispār var piedot, un kas notiek ar to piedošanu, un visi šie jautājumi, ar kuriem pieļauk lielākā daļa cīnas, un varbūt tās, ka var arī par to piedošanu nedaudz pastāstīt soļiem vai etapiem, caur kuru jāiziet, lai varētu kaut kur tajā virzienā, piedošanas virzienā doties. Jezuītu Tevs Eduards tāpēc arī lietoja vārdu ceļš, ka piedošana ir ceļš, kas sastāv no daudziem, daudziem maziem posmiem un tiešām dažreiz turpinās visu dzīvi, jo pieredzes ir ļoti dažādas un dažām pieredzēm ir nepieciešama liela Dieva žēlastība, lai tās cilvēks spētu piedot. Un ja tā ieskatīties, tad
vismaz piedošanas rekolekcijās šis ejamais ceļš ir saistīts ar šādiem posmiem. Pirmā lieta, lai cik tas nebūtu dievaini, ir svarīgas attiecības ar Dievu. Vai es tiešām jūtos Dieva mīlēta, mīlēts, vērtēts, atzīts? Un tikai tad, kad esam iegerbušies, nostiprinājušies Dieva mīlestībā, varam skatīties piedošanas ceļa virzienā. Tad nākošais posms ir apzināties, ka piedošana ir vajadzīga man, ka tas nav likums, kuru es farizejiski vēlos izpildīt, ka tas nav vajadzīgs priekš kāda cita, bet tas ir vajadzīgs vispirms priekš manis. Nākošais posms varētu būt vēlēšanās mainīties, un tad uzreiz esam sasaistīti ar nepieciešamību lūgt Dieva žēlastību, jo zinām, ka saviem vienspēkiem mēs nespējam ne mainīties, ne arī piedot. Piedošanas pirmais solis, pirmā pazīme, ka es jau esmu sākusi iet piedošanas ceļu, ir apņemšanās neatriepties, kad manī vairāk nav šo atriebības vēlmju, atriebības plānu. Tas ir labā ziņa, ka ir šis piedošanas ceļš jau tiek iets. Nākošais solis ir lūkšana, kad es lūkšanā izsaku Dievam, uzticu Dievam savu vēlmi piedot. Un kā zīme, ka šis ceļš progresē, ir, kad es spēju lūgties par savu pāridarītāju. Un, protams, piedošana nav tikai vārdos, bet tā izpaužas arī dzīvē. Un pilnīgākie piedošanas augļi parādās, ka es spēju dzīvot, es spēju kontaktēties ar citiem cilvēkiem, arī ar to, kas man ir darījis pāri, bez iekšējā aizvainojuma, bez sāpēm, bet gan atvērti un ar ticību un cerību, ka arī Dievs viņā darbojas. Man ļoti skaisti tādi etapi un posmi, tā viena doma, kas man arī dikti uzrunāja, un es saprotu, ar māsu runājām, kad tas ir arī šie piedošanas, tie soļi, tie ir arī posmi, caur kuriem rekolekcija laikā dodas. Jā, jā. Un viens no tiem soļiem, kas man šķitā ir ārkārtīgi būtisks un skaists, ir tas, ka piedošana nav domāta tikai tam otram cilvēkam, kad man būtu jāpiedod, un iespējams, kad ar tādu domāšanu ir daudz grūtāk, ja es domāju, ka man tagad vajag atkal upurēties, atkal sevi sist krustā, lai varētu piedot kaut kādā veidā, bet ka piedošana ir vajadzīga pašam priekš sevis, kad savā ziņā var izklausīties diezgan egoistiski, bet no otras puses, kad nu, apzināties un parūpēties par sevi, kad es piedodu, lai atlaistu kaut kādas lietas un noņemtu to stresu un problēmas, kas līdz ar to var izcelties savā ziņā. Varētu pateikt, ka nepiedošana ir kā akmeņi, kuri piesien pie zemes, un piedodot, es atraisos no šiem akmeņiem, es varu pacelties un varu lidot. Un man tā šķiet arī būtiski, nu, tā turpinot nedaudz to tēmu par to piedošanu, bieži vien iedomājas cilvēki, ka piedot nozīmē būt nu, tādā emocionālā brīvībā no kaut kādiem pārdarījumiem, sāpēm, kad to būtu jāizmirst vai kaut kādā veidā jāizdzēš no savas pieredzes, no savas dzīves, bet patiesībā jau piedošana tādā emocionālā līmenī nevar notikt uzreiz, ka tur ir jādod laiks, ir jādod iespēju izsāpēt tām lietām un iziet droši vien caur visiem gan dusmām, gan aizvainojumiem un atriebības mēģinājumiem vai vēl kaut ko tam līdzīgi, bet ka tā piedošana vispirmām kārtām man tā šiet arī no kristīgā viedokļa ir varbūt tās pat pasakot, jā, es piedodu, pat ja es nejūtos, ka es esmu gatavs vai kad vēlētos pat piedot, bet, nu, kad tas ir arī tāds gribas akts piedot, kad es vēlos vispirms piedot, lai varētu nākt arī tā piedošana. Nu, tāda tā doma ir arī kaut kur dzirdēta. Es vēlētos šeit teikt par piedošanas rekolekcijām, ka tas noteikti nav gribas akts, jo ir lietas, kur tiešām cilvēcīgi nevar piedot, un arī var teikt, ka nedrīkst piedot. Bet tieši šeit mēs lūdzam Dieva žēlastību, un
šīs smagās lietas, ko cilvēciski nav iespējams piedot, mēs lūdzam un uzticam Dieva žēlsirdīgai mīlestībai un ar Dieva mīlestību to piedotam. Tad ir Dievs, kas piedot mūsos. Un tā arī tāda būtiska atziņa, vai nekad Dievs piedot, bet nu, man tā oponēt varbūt tās, kad, nu, bet pat to, lai prasītu, lai Dievs nāk un palīdz šajā procesā, tas jau arī tomēr ir mana griba vai nē. Bet, nu, tas ir tāds provokatīvs jautājums vienkārši ar tādu domu, lai izprovocētu nedaudz varbūt tās pārunāt par šīm lietām. Es tā skatos, Ines, ar kaut ko, nē, negrib. Protams, tāpēc jau arī iepriekš es teicu, ka ir ļoti svarīga cilvēka vēlme un cilvēka līdzdalība. Un cilvēks vēlas, bet nespēj, un tad viņš aicina palīgā Dievu. Tas ir, kā apustulis Pāvils saka, labo, ko gribu, es nespēju izdarīt, un slikto, ko negribu, es daru. Un tad vienīgais, kas man var palīdzēt, ir Dievs šajā procesā. Un tas ir arī tāds, tas kristīgais droši vien visā šajā, ka tā nav tikai psiholoģija vai ņemot, protams, vērā psiholoģiskos procesus un dinamikas, caur ko cilvēkam jāaiziet, bet nu arī droši vien, kad zinām, nu, kad ne viss vien tā vienkārši ir iespējams izdarīt, ka dažreiz ir vajadzīgi tā, gudri sakot, transcendentālā jeb Dieva iejaukšanās, lai vispār kādas lietas varētu notikt un kaut kas varētu mainīties tajā visā, ja nes kaut ko grib. Pēc manas pieredzes tas ir tā, ka tiešām tā ir dievišķās klātbūtnes pieredze. Nu, ir daudzas lietas, ko mēs nespējam paši piedot, ne sev, ne citiem. Mēs varbūt pasakam, ka mēs to esam piedevuši, mēs to aizmirsuši, bet tas ir pārvērties par kaut kādiem tādiem, kā mās arī izteicās akmiņiem, ja, kurus mēs pat tur ejot pa to ūdeni, ja, mēs vai pa to lauku, ja, mēs pat nepanamanam, ka viņi mums ir zem kājām, bet mūsu pēdas sāp un mēs viņus jūtam un mēs nezinām īsti, kas tas ir. Un Dievs ir tas, kas darbojas, Dievs ir tas, kas parāda, kas ir bijis mūsu tādā cilvēciskajā pieredzē, kas mūs ir ievainojis, mūs ir sāpinājis. Pēc tam vēlāk, kad jau tās, vismaz man tādā, tā mana pieredze bija tāda, kad pēc rekolekcijām, tad tas varbūt tā pasaules skatīja, nu tas, es nezinu, kā to lai tā precīzāk nosauc, bet tā pasaules šķiet ir mainījusies. Es redzu tā kā to lietu pilnīgi citā gaismā. Bet Dievs ir bijis tas, kas man to gaismu ir devis, kas man ir devis to spēku, es viņu nevarēju atklāt, es viņu nevarēšu to saskatīt, jā, kas ir bijis tā mana sāpe, tā problēma, ar ko es esmu, jā, tā nespēja piedot un ar, līdz ar to arī nespēja mīlēt, jā, tā cilvēciski, bet tur katra minūte ir tas iepašais transcendentālais brīdis, jā, kurā mēs dzīvojam un izdzīvojam visu kopā ar kungu. Un es skatos, kad līdzi ir paņemtas arī tādas atziņas droši vien no cilvēkiem par šīm rekolekcijām. Iespējams, ka šis ir tieši arī tas brīdis, kad varbūt tas var arī kaut ko minēt anonīmi. Es tā saprotu, tās ir anonīmas tādas kā no anketācija novērtējums, rekolekcija laikam novērtējums, ja kaut kas samlīdzīgs. Jā, tas ir rekolekciju pārskats, ko mēs lūdzam katru dalībnieku rekolekciju beigās aizpildīt. Un šīs piedošanas rekolekcijas Latvijā notiek no 2009. gada, līdz ar to jau ir piedalījušies aptuveni kādi 70 cilvēki, un, protams, mēs nezinām, kas ir autors, un pat es nezinu, kurā gadā ir rakstīta šī lapiņa, bet visas šos pārskatus es krāju, un šādi tad pārlasot ir ļoti labi redzēt var un apzināties Dieva darbību. Piemēram, viena no atziņām pēc rekolekcijām, ko cilvēks raksta, ir šāds. Mans lielākais auglis ir tas, ka es vairs nebaidos palikt klusumā. Man nav bail, ka klusumā Dievs mani varētu lamāt vai bārt, jo mani ļoti uzrunāja svēto rakstu vārdi. Dievs ir līdzietīgs un žēlsirdīgs, lēns dusmās un dāsnas žēlastībā un patiesībā. Patiesība dara manu brīvu. Es domāju, šeit arī redzams, uz ko ved šīs rekolekcijas un ko dot cilvēkam.
Vai arī kāds cits rekolektants ir dalījies ar saviem rekolekciju augļiem, sakot, ka es jūtos, ka es esmu tuvāk pie Dieva, sāku pamazām pieņemt Jēzus mīlestību, uz sevi skatos savādāk, tā kā kaut kas jau patīk sevī, un tā ir miera sajūta. Tādas personīgas atziņas, ko cilvēki, ar ko cilvēki ir padalījušies un ir atstājuši tā mantojumā, lai droši vien varētu pārskatīt un atsaukt atmiņā kādas lietas savā dzīvē. Man vēl viens tāds jautājums ir, protams, par to, ka, kā jau es teicu, tas ir droši vien garāks process, kā tikai vienas rekolekcijas. Ja? Protams, process sākas pirms rekolekcijām, kad cilvēks domā par savu vēlmi piedot, un viņš noteikti arī turpinās pēc rekolekcijām, jo tāpat kā cilvēkam, kuram ir lausta kāja, viņš ir izārstēs, kāja ir sadzījusi, bet viņam pēc tam vēl jāiet rehabilitācijas procesi, ir jāmācās no jauna staigāt, līdzīgi arī pēc rekolekcijām ir jāmācās staigāt no jauna. Nu, bet man jau atkal šķiet, ka tas piedošanas process, tas ir tāds, visa mūža garumā, visas dzīves garumā, tas nav tikai bijis mūsu pagātnē, tas ir kaut kas tāds, kas ir iespējams arī mūsu nākotnē, un vienkārši tā ir tāda, tas ir brīdis, kad mēs iegūstam kādas instrumentus, ar ko mēs saprotam, kas ir noticis, kas mums ir jādara, vai kādu žēlistību kungam ir jālūdz, un tie augļi, principā, viņi jau tā kā, visi nenāk uzreiz, tos augļus mēs varam atpazīt pēc daudziem gadiem. Man liekas, ka es biju 2010. Gadā šajās rekolekcijās, un dažreiz, kad man ir tādi atsevišķi dzīvē brīži, es saprotu, ka pilnīgi neapzināti tādā savā domu vai izjūtu līmenī es atgriežos tajās rekolekcijās, un es it kā, jā, un tad es sajūtu, ka tas ir bijis, ka tas, ko es tagad varu izdarīt, ka tas ir bijis kaut kas tāds, ko es esmu ieguvusi tur tajās rekolekcijās, ja, ar šo satikšanās pieredzi ar Dievu, spēja Dievam uzticēties arī savās sāpēs, pateikt, kas ir tas, kas man sāp, un tie augļi nebeidzas, viņi tikai dod jaunas un jaunas augļus mūsu garīgajā dzīvē. Un tas spēja uzticēties Dievam un pateikt, kas sāp un pieņemt ar to Dievu tajā situācijā. Man atavs atmiņā tādu domiņu gan angliski tiek teikt, bet tas teiciens, kad Dievam ir plati pleci, līdz ar to viņš var daudz paņemt un ar to aicinot cilvēks nebaidīties arī pateikt vai izskatīt sirdi un tādos veidos un tādā mērā, kā tiešām tas var savā ziņā atvieglot. Nebaidoties vienmēr sakot, pateikt lietas, nosaukt lietas tādas, kādas viņas ir, tā vietā, lai pušķot un mēģināt kaut kādā veidā nodarboties ar kaut kādu personības vai sociālo skaistumu kopšanu savā iekšējā dzīvē vai tā garīgo skaistumu kopšanu vienmēr sakot. Kaut kas tam līdzīgs man nāk prātā. Nē, tā Dievs jau ir ļoti tieši, viņš mums ļoti tieši uzrunā un ir pilnīgi bezjēdzīgi slēpties no kunga, kungam ir jāsaka viss, kā ir, nekas jau tās jāuzticās, un Dievs ir žēlīgs un mīlošs, un viņš ir tas, kurš spēj mūs pieņemt tādus, kādi mēs esam, un līdz ar to arī to jālūdz kungam šo žēlastību, kā tādu spēju uzticēties. Un piedošanas rekolekcijas tiešām ir tas laiks un brīdis un dažreiz vieta, kad cilvēks tiek stimulēts noņemt masku attiecībās ar Dievu un arī noņemt masku attiecībās pašam ar sevi un atzīt, kas es esmu, kas man sāp un ko es vēlos. Tātad piedošana kā savu veidu tādu masku noņemšanu un sevis uzlūkošana tāds, kāds es esmu bez. Jā, jo var atnākt cilvēks un teikt, tiešām es pazīstu Dievu, es ticu Dieva mīlestībai, viss ir brīnumi jauki un skaisti, un cik Dievs ir labs, un cik Dievs ir manā dzīvē daudz brīnumu darījis, un tad pieskaroties kādai konkrētai tēmai, viņš pēkšņi izplūst asarās, un tad redzams, ka viņš ir
apušķojis to iekšējo sāpju ar citam, kas ir pieredzēm, kas ir patiesas labas, bet ir viena sāpe, ko viņš nav uzrošinājies vēl Dievam uzticēt. Mm-hmm. Jā, laikam tā ir, tā arī ir tā tas vienojošais arī ar tādām klasiskām ignāciskajām rekolekcijām, un šeit mīlēt un piedot, vai nekad tajā klusumā nokrīt maskas un mūri tiek sagrauti. Protams, ja es esmu atvērts, ka tas notiektu, kad es neturos pretī, bet tas paradoks, ka klusumā, lai cik arī dīvaini tas nebūtu, lietas attīstās un mainās un atklājas pavisam citādāk, kā varbūt tas sākotnēji ir domāts un plānots. Jā, un tas nav atkarīgs no garīgā pavadītāja, tas nav atkarīgs no vietas. Dievs darbojas ar šo cilvēku viens uz viena. Mhm. Un varbūt tās arī tāds vēl tāds jautājums ir par tām rekolekcijas, tāds savā veidā instruments ir, kurā tādā pastiprinātā veidā tiek pievērsta vērība kaut kādām lietām, vai pievērsta vērība, droši vien viens ir tām sāpīgajām lietām, kas ir piedzīvots pagātnē tālākā vai tuvākā, bet otrs arī, ka tas, ka nu, cilvēks pievērš vērību attiecībām arī ar Dievu. Es tikai gribētu apgriezt otrādāk, jo šajās rekolekcijas pirmajā vietā ir attiecības ar Dievu. Un tikai pēc tam, ja cilvēks ir nobriedis un vēlās, kā es saku, ir obligātā opcija un piedošanas sēš ir papildu opcija šajās rekolekcijās. Dievs, tad ir obligātā opcija. Jā, un piedošana ir papildus, ja cilvēks ir nobriedis, ja viņš uzrošinās to darīt. Tātad rekolekcijas kā līdzeklis, tas nav pašmērķis nekādā veidā, bet kā līdzeklis droši vien tādā ļoti nu, vispārīgā un nekristīgos terminos ieliekot līdzeklis, kas palīdz dzīvot pilnvērtīgāku dzīvi pašam ar sevi, ar līdzcilvēkiem un, protams, arī ar Dievu. Es tā skatos, ir viens arī jautājums, ko klausītājs vai klausītāji ir iesūtījusi, un jautājums ir par krusta ceļa stacijām, ja meditācijām ignāciskajā garīgumā, un man vienkārši arī, tas varbūt tās neizklausas, ka būtu kaut kādā tiešā veidā saistīts tieši ar mīlēt un piedot rekolekcijām, bet tas uzjundīja mani arī šo jautājumu par to, kad krustaceļa stacijas vai rekolekcijas, ka tie līdzekļi, kas var palīdzēt veidot attiecības, ļoti dažādākos veidos tas notiek, vai ne? Jo rekolekcijas tomēr tas ir, es saprotu, ka vismaz 7 dienu garumā. Jā, tās ir 7 dienas. 7 dienas krustaceļš, tā būs 1 stunda, un ja dikti garas meditācijas uztais tev uz 2 stundām var tā, bet ne jau tajā tā būtība, kad rekolekcijas vai jebkurš cita tāda garīga prakse, lūkšana, vai tā būtu meditācija, vai kas ir, ka tie ir līdzekļi pašam būtiskākajam, tas ir attiecībām ar Dievu, un tā, kad iesaistos šajās attiecībās ar Dievu, tad var notikt arī brīnumi un pārsteigumus atklāt gan par sevi, gan par šīm attiecībām ar Dievu. Jā, jo arī krustaceļu var iet ar pārdomājot un meditējot par piedošanas tēmu, un arī tad tas ir šī līdzekli šajā ceļā. Un droši vien ignāciskajā garīgumā krustaceļš tas ir tās ir manas pašas pārdomas, manas pašas meditācijas, tas ir tas, kādas ir man šie ir jautājumi, ko es šajās krustaceļa stacijās pieskaros, ar ko es runāju ar kungu, kas ir tas, kas mani uzrunā. Tātad mēs katrs pats varam iet šo savu krusta ceļu ignāciskajā garīgumā, ja? Tātad nu, veidojot tādas pārdomas. Tā ir skaisti, un varbūt tas tad šis ir arī tas brīdis, kad paņemsim vēl vienu muzikālo pauzīti, līdz pēc tam atgriezīsimies un turpināsim nedaudz vairāk runāt par mīlēt un piedot rekolekcijām un vispār garīgumu. Mūsu
Labvakar, radio Marija klausītāja, raidījums garīgums mūsdienām, un turpinam runāt par garīgumiem, un šodien jau īpaši, protams, par mīlēt un piedod rekolekcijām, samāriešu apvienības organizētām un veidotām rekolekcijām, un daudz un dikti jau parunājām par piedošanu, kas tas ir piedot un kā varbūt tās iet caur šo piedošanu, un kā domāt varbūt tās, vai kā risināt šīs lietas, un tā viens šķiet, kad šis ir viens no veidiem, droši vien, kad vēl ir daudz arī citi veidi, kā varbūt tās skatīties uz to piedošanas tēmu un kā viņu risināt, bet šis ir tāds ar garīgu ievierzi, ja tā var teikt, vai ar garīgu dimensiju. Ignācisko garīgumu. Ar ignāciskā garīgumu, jā, tas arī ārkārtīgi būtiski, jo man dažreiz aizmirstas, kad mīlēt, piedot, kad tematiski vai nekad uzreiz tā, tad tam ir drusku atstatāka tā saistība ar ignācisko garīgumu, bet tā tas nebūtu arī nav, kad runājam un klausamies, tad varam saprast, kad ir principi, kas ir ignāciskā garīguma principi. Bet tā viena tēma, kuru gribam paturpināt un parunāt, ir par rekolekcijām, un tas jautājums ir, kam viņas ir droši vien pieejams, kam viņas var piedāvāt, un īpaši izceļot arī, es saprotu, ekumenisko dimensiju rekolekcijām. Šīs rekolekcijas ir domātas jebkuram, kurš jūtas uzrunāts un kurš saprot, ka tā ir varbūt ir iespēja padziļināt attiecības ar Jēzu, un kurš ir gatavs šo pasākumu, ja tā var izteikties. Un runājot par ekumenismu, tad, protams, kad, kā jau ir ignāciskais garīgums, vispārēji, tad tas nav domāts tikai un vienīgi katoļiem, un arī šī labā samariešu apvienība ir šī metode, ignācisko rekolekciju metode. Tā ir principā radusies tādā ekumeniskā gaisotnē, ja varētu teikt. Un tā ir starptautiska ekumeniska kustība, kopiena, kurā ir, kas balstās uz ignācisko garīgumu, un arī pašam tēvam, jezuītu tēvam Eduardam Gaidānam, viņam bija mamma, luterāne, un viņš nāca arī no tādām luteriskām aprindām, un ļoti daudz arī šie labā samariešu apvienības garīgie pavadītāji nāk no dažādām protestantiskajām kustībām, kopienām. Jā, un tas ir tāds arī mūsu pieredze šeit Latvijā. Tad ir ne tikai katoļi, kas dodas uz šīm rekolekcijām, bet ir arī bijuši luterāņi. Mēs skaitām ikvienu, kurš jūt, ka tas ir tas, kas būtu viņam svarīgs, vajadzīgs. Un šī arī ir, mēs neesam tikai šeit Latvijā, mēs esam Eiropā, arī pārējā pasaulē, mums ir līdzīga veida kustības, līdzīga veida rekolekcijas notiek Francijā, Šveicē, Beļģijā, Spānijā, Portugālē, Latīņamērikā, un, protams, arī šeit pie mums Lietuvā un Latvijā. Tad tās piedošanas rekolekcijas ir vispār cilvēciska, piedošana vispār cilvēciska vajadzība, kad nav tikai nav tikai mūsu platuma grādā, bet ir daudz plašāka mēroga lieta. Un tā otra lieta par to ekumenismu, man arī tā šķiet, ka tā ir viena no tām skaistajām lietām, kas gan ir daudz šaurāk pieejama kā pasaulē, daudz šaurāk, tādā ziņā, ka uz ekumenismu atvērts, vispār ignāciskajā garīgumā, tas garīgums ir atvērts lielā mērā, droši vien savas specifikas dēļ, uz ekumenismu tādā mērā, bet man tā šķiet, kad jo īpaši mums šeit Latvijā ekumenisms rekolekcija kontekstā plaukst un dzeļ, bet tādā labā nozīmē, kad tā atvērtība ir, un kad cilvēki saprot, ka tas nav vairs tikai par tādām institucionālām attiecībām, kas tiek veidots vai kārtots, bet ka tas ir vairāk individuāls personīgas attiecības ar Dievu, kas tiek veidots un kārtots, un tad savā ziņā tur nav tik arī liela nozīme tam varbūt tās atšķirībām, ja tā, tur, protams, ir jau savas nianses un problēmas, ja tā var teikt, bet neesam mēs vienīgie tik labi un tik labās, kas attiecībās, jo pie mums arī pagājušajā gadā vasarā bija
reformatoru mācītājs no Beļģijas, kurš arī vada šīs piedošanas rekolekcijas un Šveicē, Beļģijā un Francijā ir ļoti šī plaša prakse, kad ir ekumeniskās rekolekcijas un piedalās un vai nu tikai luterāņi, vai gan luterāņi un katoļi kopā. Tā ka šī pieredze ir plaša. Jā, nu, savukārt es savu karīgā pavadītāju tādu apmācību saku tieši pie luterāņiem. Redz kā, un ļoti, ļoti skaisti, un es domāju, ka par to mums ir vēl sanāks parunāties un padalīties ar šīm apmācību formām, kas ir ekumeniski jau izvērsts. Man tā vien šķiet, kad raidījuma laiks jau iet uz beigām, kas nozīmē, kad jāsaka atvadas ir radio arī klausītājiem, bet ir vēl arī doma padalīties ar informāciju par pieejamām rekolekcijām, kas šovasar ir jau ieplānotas un uz kurām var pieteikties. Jā, tad šovasar ir ieplānotas pirmo reizi rekolekcijas Liepājā no 22. Līdz 29. Jūnijam, un jau tradicionāli mums notiek Viļānos no 13. Līdz 20. Jūlijam. Tā kā visi rādījumi arī klausītāji, kuri ir ieinteresēti un vajadzība, ir arī iedrošināti pieteikties un nebaidīties, jo vadītājs ir ļoti simpatisks un jauki cilvēki, tā kā viņas ļoti labprāt, bet es saprotu, ka ir arī priesteris Imants, kurš arī ir. Jā, arī Marijāņu tēvs Imants jau 4 gadus sadarbojas un kopā vada šīs rekolekcijas. Tātad slepens jezuīts. Jā. Kamuflāža viņam notiek. Bet joki pie malām, visi tiešām ir aicināti, kuriem ir vajadzība un vēlēšanās laiks un iespējas, tad arī ņem dalību šajās rekolekcijas, lai varbūt tās tādas būtiskas iekšējas tēmas arī risināt ar Dieva atbalstu un stiprinājumu šajā ceļā. Bet, nu, es teikšu, paldies raidījuma garīgums mūsdienām viesēm, Inesei un māsai Marijai, un vēlēšu visiem raidījuma arī klausītājiem skaistu un svētīgu nedēļas nogali, kas, nu, ir pieļauj, kad lielai daļai jau uzsākusies un uz tikšanos nākošajā piekdienā. Garīgums mūsdienās. Kas ir garīgums, kam garīgums ir vajadzīgs, un vai garīgums var dot jēgpilnu un pilnvērtīgu atbildi uz mūsdienu dzīves izaicinājumiem un situācijām?